Re, viss ēters ir te! Andrim Piebalgam partijas svarību uzticēt vienotībai grūtos laikos, kad tās reitings strauji krīt. Ko var gaidīt no Piebalga par to vairāk Odita Krenberga? Jaunievēlētais vienotības priekšsēdētājs Andris Piebalgs partijas rindās ir pavadījis samērā neilgu laiku, tikai nepilnus divus gadus. Tomēr Piebalga politiskā karjera ir bijusi ļoti gara un arī visai netipiska, salīdzinot ar citiem Latvijas politiķiem veterāniem. Konkurencē ar Smiltēnu tieši Piebalga pieredze, autoritāte un starptautiska atpazīstamība bija lielākie trumpi, ko viņam par labu uzsvēra Piebalga atbalstītāji. Man šķiet, ka Piebalga kungam būs vienkāršāk, jo viņš nedaudz tā kā no malas, viņš nav bijis šajos iekšējās diskusijās, kas ir partijā. Piebalgam 58 gadi pēc izglītības fiziķis. Bijis partijā Latvijas ceļš, strādājis Godmaņu valdībā par izglītības ministru, bet Gaiļa valdībā bijis finanšu ministrs. Psiholoģiski salūza bankas Baltija krīzē un toreiz pameta gan amatu, gan politiku. Ļoti grūti noturēties tīri psiholoģiski, kad cilvēki nāk un prasa naudu, kas ir pat budžetā paredzēta. Un tu saka, nu, atnākat nākošu nedēļu. Nu, nākošu nedēļu saka, nu, ziniet, man jāatmaksā parādzīmes, vēl pacietiešu vienu nedēļu. Un faktiski jau šāda situācija gājas visu aprīlu, maiju, un arī psiholoģiski, faktiski arī to nevar izturēt. Pēc tam Piebalgs pievērsās diplomāta karjerai, bija vēstnieks Igaunijā, vēlāk Eiropas Savienībā, Eirokomisārs enerģētikā un pēc tam Eiropas Savienības atbalstā jaunatīstības valstīm. Tomēr viņš ik pa laikam ir aicināts atpakaļ Latvijas politikā, gan kā varbūtais premjers, gan pat valsts prezidents. Viņš atteicies vienmēr un šķiet nekad ne uz vienu amatu nav rāvies. Arī Eirokomisāram, kur tika sijāti pavisam citi pretendenti, Piebalgs gatavojās būt tikai biroja vadītājs. Taču vai tagad, beidzoties komisāra amata termiņam un iestājoties vienotībā, Piebalgs ir pietiekami zinošs arī Latvijas iekšpolitikā? Pilsoņu aptaujā uz jautājumu, ja jums būtu iespēja balsot par to, kurš būs nākamais vienotības priekšsēdētājs un līdz ar to arī šīs partijas premjera amata kandidāts, Piebalgs pārliecinoši ar 39% pret 8% uzvarēs Miltēnu. Taču Piebalga uzvara tagad partijas balsojumā vienotībai nozīmēs gan plusus, gan mīnusus, atzīst eksperts. Ja mēs skatāmies tādu potenciālitāti, tad man šķiet, ka ja tā ziņa, sabiedrībai nodomā ziņa, tas, ka partija ir pārtapus restartējusies, es domāju, ka ir lielāka iespēja to ir izdarīt ar Smiltēnu kungu rokām. Bet vienlaicīgi ar Smiltēnu riski. Jo tādā ziņā, tā kā Piebalgs ir apbružājies politikas ilgdzīvotājs, tad nu, visdrīzāk tur nav sagaidāmi kaut kādi īpaši pārsteigumi, kaut kas negaidīts, ka varētu teikt, nu, redz kā, kas tad to būtu domājis, 1, 2, 3 izputināja tik labu partiju, vai ne? Tagad Piebalgam nāksies pierādīt, kāpēc ilgā ceļa politikā viņam pietiks vēl enerģijas ne tikai iepūst dzīvību partijā, bet arī rādīt darbus, kas atsauktu atpakaļ vienotības pazaudētos vēlētājus. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.